Labdien, mīļie skatītāji! Šodien mēs esam studijā. Viena sieviete, divi skaisti vīrieši, un pamēģināsim parunāt par to, kas tad ir noticis pēdējā mēneša laikā. Mums ir jauna valdība. Jaunai valdībai ir sava deklarācija. Mēs viņu esam izlasījuši, ļoti rūpīgi izlasījuši, un mēģināsim šodien iedziļināties mazliet caur šo te prizmu šajā deklarācijā, kāpēc tā deklarācija ir tāda un kāpēc viņa ir uzrakstīta tieši šādi. Es visiem skatītājiem gribētu novēlēt izlasiet šo te dokumentu. Tiem, kam ir augstākā izglītība, it īpaši ekonomiskā izglītība, jums būs savs priekšstats par šādu te dokumentu. Un ko es gribētu jums teikt? Varbūt, kad ievadvārdos Igors pateiks, kādēļ šis dokuments ir tāds, mēs viņam nedosim savu atvainojos vērtējumu, bet mēs viņu mēģināsim paskatīties no tās prizmas, kādēļ viņš ir šāds. Kādēļ viņš ir šāds tapis? Igor, tev vārds. Labdien! Lai runātu par atsevišķām lietām, kā kādreiz mums mācīja dialektikā, ir atsevišķais un vispārējais. Vispirms jātiek ir varbūt dažreiz skaidrībā par vispārējo. Un vispārējais ir tas, ka Latvija ir dotēta teritorija. Dotējama jau ilgi teritorija. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē pirmkārt, ka bez eiro fondiem mūsu ekonomika nevar pastāvēt, tas ir viens, un bez ārējā aizdevuma nepārtraukts pārkritēšanās mēs arī nevaram pastāvēt. Tātad mēs esam atkarīgie, kā narkomāni. Un principā, tur, kur nav pastāvīgas ekonomikas, tu esi no kāda atkarīgs. Un tu esi no kāda atkarīgs, tas nozīmē tikai un vienīgi to, ka tiek izvirzīti arī nosacījumi. Un nosacījumi ir sekojoši. Visu samazināt. Tātad samazināt skolas, samazināt slimnīcas, ir arī kaut kas jāpalielina pensiju vecums, lai mazāks spiediens ir uz sociālo fondu. Un ir milzīgs ierēģņu aparāts, kurš nodrošina šo it kā izvirzīto nosacījumu izpildi. Ko tas nozīmē tālāk? Tas nozīmē, ka atbilstoši tiek piemeklēti politiķi, kas tiek orientēti uz to, lai nevis attīstītu, bet lai kaut ko izpildītu. Un es viņus nesaucu par valsts vīriem vai valsts sievām šī iemesla dēļ, jo viņi ir tie, kas aizpilda vietu. Jo jābūt ir kaut kādai fasādei, lai mēs varētu runāt, ka mums ir valsts pazīmes. Un principā visi šie deklaratīvie momenti, tur arī paliek deklarāciju līmenī viena iemesla dēļ, tāpēc, ka viņi nerunā par detaļām. Viņi nerunā kā. Un, ja nerunā kā, tas nozīmē, ka principā tu runā lozungos. Tas nozīmē, ka tu neesi patstāvīgs un tu reāli neko neietekmē. Man šeit rodās asociācijas ar to, tu it kā saki, un mēs arī ar aizkadrā runājām, ka tas dokuments ir tāds. Nedosim viņiem savu vērtējumu. Bet tomēr tās lietas, kas caurvijās arī šo te valdību stādot, kas bija kā obligāts tur, viņas ir ierakstīts kapitāla, lielo kapitāla sabiedrību, valsts un pašvaldību piedarošo kapitāla sabiedrību, kotēšana biržā, tur mēs neizplūdīsim, mēs esam par to runājuši raidījumos, tas tajā deklarācija gan ir ierakstīts. Redzim, lai uzturētu šo kopējo sistēmu, Aivars teica, varbūt es tik skarbi nesaukt, tie ir vagari. Ja? Tātad tas ir, kāpēc? Viņi ir pa vidu starp ārējām interesēm un vietējo sabiedrību. Jā. Un viņiem ik pa brīdim arī pamat kaut kādu kaulu, lai viņiem būtu interesi uzturēt šo procesu ilgstoši. Iedomājies, ja, teiksim, vienu dienu paziņot valsts defaultu, kurš no tiem visiem, kas tur tagad apkārt ir, gribētu tādu valsti vēl nodarboties? Vilkt viņu ārā no... Ja, bet es domāju, ka tas ir ļoti iespējams. No mēsliem, sauksim tā. Jā, no mēsliem. Jā, un es domāju, ka šajā valsts kapitāla sabiedrību privatizācijā ir kaut kas arī apslēpts, ka tur atkal redz zināma mūsu vietējā publika, kur viņiem ir interese, vēl kaut kādu gadu garumā, kāpēc ar to vajadzētu nodarboties, jo tur ir priekšā visa IPO, tur ir jāved uz biržu viss tas process, par to kādam atkal samaksās, un samaksās nebūtu nemaz, ja? Tas viss ir jāsaprot. Un viņi redz, kur mums atkal pieņemsim kaut kādā saeimas sasaukuma laikā būs bizness. Tad ir vērsts tur sēdēt, vienam pret otru karot, radīt kaut kādu darbības imitāciju. Tas nemaz arī nav tik viegli normāli ar vismaz cilvēkiem. Ja? Visu laiku radīt kaut kādu darbības imitāciju.
Un mēs jau vienā no iepriekšējiem raidījumiem arī izrunājam, ka ekonomiskais, arī fiskālais efekts no šādas te valsts kapitāla sabiedrību privatizācijas, viņš jau būs minimāls. Tā nauda ienāks uz brīdi valsts budžetā, tiks noēsta, bet ja nekas no šīs naudas tālāk netiek attīstīts, tiek uzturēts joprojām tāds pats modelis, mēs būsim turpat, kur esam. Mēs jau nevaram arī... Pat nebūsim turpat, kur esam, mēs būsim jau zaudējuši savus valsts aktīvus. To, ko Aivars arī iepriekšējā raidījumā teica, ka kāda jēga tad ir Saeimai, ja visa infrastruktūra pieder kaut kādiem ārzemju fondiem vai ārzemju ieguldījumu sabiedrībām, tad īsti pārvaldība šai teritorijai uzņemās šie cilvēki, kas ir ieguldījuši naudu šajā teritorijā, un tad jau faktiski tās parlamenta uzdevums ir jau tīri formāls. Šeit es vēl gribu pieminēt vienu lietu, ka ar katru kaut kādu posmu pazūd kaut kāds mitoloģijas fragments. Mēs dzīvojām visu laiku kaut kādā mitoloģijā. Viena no tām bija, ka brīvais tirgus attiecībā uz enerģētiku būs izdevīgs patērētājiem. Ko mēs ieraudzījām, ka savā laikā vēl elektrība maksāja 7, pat 4 centi vai santīmi, vēl ka bija lati kilovatstunda. Tagad viņi maksā tik, cik viņi maksā. Tad, principā, visi šie mīti, ka būs brīvais tirgus, ka mēs kaut kur aiziesim uz biržu, tur kaut kas sāksies un tādēļ būs labāk, lētāk ekonomikai un patērētājiem, faktiski jau ir sabrucis. Un te atkal tiks uzturēt vēl kaut kādu laiku mīti, bet viņus uzturēt būs arvien grūtāk, jo dzīve parāda pavisam kaut ko citu. Man tev Aivar jautājums ir. Tas taču kaut kur ir tomēr bijis ierakstīts uz papīra šis te plāns, jo stihiski šādu te faktiski ekonomikas sagraušanu 30 gadu laikā jau nevarēja izveikt. Tās plāns ir bijis papīra. Es nemāku teikt, jo es neesmu redzējis. Ja esmu redzējis, tad es zinātu, ka tāds plāns ir. Staigāt ar apsēdi. bet ja mēs skatāmies teiksim, to mūsu valsts attīstību 30 gadu laika posmā, tad mēs redzam, ir 90. gadi, tad ir pagājuši šī gadsimta sākums līdz krīzē, kur bija diezgan spēcīga ekonomiskā izaugsme, nebija arī valstī nekāda īpaša parādība. Ja man atmiņa neviļ, tad krīzē mēs iegājām ar 800 miljoniem Latviju eiro valsts parādu. 2008. gadā. Jā. Es tikai tādu nevaru pateikt, vai viņi bija Latviju eiro, un izgājām ārā kaut kur pie 5 miljardi eiro. Ja? Un tas, kas bija tāds viens dīvaini, tas, kas mani pārsteidz, teiksim, kā ekonomists, bija es zinu, cik grūti dot aizdevumus Starptautiskais valūtas fonds un Pasaules banka un citas valstis tur karo mēģina pierādīt. Un tā, ka mēs iegājām tajā krīzē, mums apsolīja kaut kādi 7,5 miljardi kredīts, ka mums ir pieejams. Beigās mēs tik daudz izmantojam tos kaut kādus 5. Ja? Tātad mēs nonācām kaut kādā tādā smagā situācijā, un pēkšņi kāds gribēja mums dot tik daudz naudas, cik mēs varam paņemt. Ja? Jo kaut kādā sistēmā jābūt kaut kādai noteiktai kārtībai. Ja? Jebkurai sistēmai jābūt ir vadāmai. Ja? Un, ja mēs runājam par to, teiksim, kaut kādu Eiropas Savienības, teiksim, kaut kādu tādu apvienojumu, tad kā nodrošināt kaut kādu paklausības tā visām, tagad jau citu, laikam, 28 valstīm. Ja? Vienīgais veids, kā var nodrošināt to, ka tevi klausās, ir aizdot valstīm vairāk naudas, nekā viņas var atdot. Ja? Ja mēs skatāmies visas Eiropas Savienības valstis, pat Vācija, kur ir bija viena no veiksmīgākām ekonomikām, ar lielāko tirdzniecības proficītu, kur, teiksim, kas tās putekļu sūcējs sūca naudiņu iekšā no visas pasaules, un tā skaitā arī no Latvijas, ja? Tad arī viņiem bija pāri pa 2 triljoniem eiro liels parāds. Un kas šeit notiek? Kur tā nauda tiek aizņemta, nauda, kur viņa tiek novirzīta? Viņa netiek novirzīta ar Latvijā, netika novirzīta izglītība, zinātnes finansēšanai, uzņēmējdarbības attīstīšanai. Viņa tika novirzīta sociālajā jomā, un principā viņa tika apēsta. Ja? Un šī gada beigām mums ir plānots, ka mūsu aizdevums, valsts aizņēmums būs apmēram 19,2 miljardi. Ja? Kas mums ir pretī? Mēs esam vienā pusē 19,2 miljardi. Kas ir pretējā pusē? Nav tur nekā. Tad šī nauda ir aizgājusi patēriņa, aizgājusi kaut kādai labklājības nodrošināšanai. No vienas puses tā labklājība ir augusi, ja? Bet no otras puses jau ir
mēs nevaram atdot šo parādu. Un tas, kas attiecas uz to deklarāciju, ja, tur deklarācijā beigās ir viens no pēdējiem tiem punktiem, ir tāds, ka centīsies pieturēties pie 40% priekšzemes koproduktu parādu. Nu, tā ir, es nezinu, kas tie ir, maldināšana, meli, apzināti, vienkārši kaut kāds sirdsapziņas nomierināšana. Nē, es kā grāmatvedis piedod, ka es tev pārtraucu. Es iedomājos uzreiz, varbūt, ka tā kapitāla daļa privatizācija, seks to daļu ārējo parādu, var būt, ka kaut kāds tāds ir. Tas nav iespējams, jo redz, tā, kad kaut kāda sistēma patērē vairāk resursu, nekā viņi spēj saražot, ja? Pirmais, ja tu gribi sākt atdot parādu, tev jāpanāk tas nulles punkts, kā tu varētu sākt iztikt. Un pēc tam kaut kādā veidā sākt atdot. Jebkurš uzņēmējs to sapratīs. Jā, jebkurš uzņēmējs to sapratīs. Es saprotu, ka makroekonomistiem to ir grūti saprast. Viņi tur skatās, viņi neskatās, ka mūsu gada beigām būs 45%, ja, pret iekšzemes koproduktu aizņēmums. Ja. Viņi neskatās, kā mēs varam atdot un kāpēc ir 45%, ka 19,2 miljārdi ir pret mūsu nodokļu ieņēmumu. Budžetā bija kaut kādi 9 miljardi, tikai vispārējais bija cita maksājuma, tātad 2 reizes vairāk pret budžeta ieņēmumiem. Tātad 2 gadu budžeta nodokļu ieņēmumi mēs jau esam aizņēmušies. Ja? Kā mēs varam atdot šo parādu no mērogas sajūtas. Ja? Un par to neviens nerunā, bet tas, ko skatās, Latvija ir tikai 45%, bet reku tur ir valsts, kam ir 100, kam ir 120. Mēs varam aizņemties, ņemam tikai tā ir tā retorika, kur es esmu runājis ar valsts pārvaldes cilvēkiem, un tieši šis ir tas iemesls un tas tā kā attaisnojums, kad mēs jau neesam sasnieguši tos griestus. Mēs vēl varam ņemt, tikai jautājums ir par to tagad. Tu man uzvedināji uz domām, ne jau tikai apēšanas ziņā. Te jau mūsu bāleliņi, sauksim viņus tā, ir izveidojuši tik fantastisku politisko korupcijas vidi, ja, kad ar šo te naudu, kas nāk, tik cik mēs pat nevaram iedomāties, kā mēs viņu varam, to mēs redzējām jau no 2020. Gada, ir izveidojuši papildus aparātu, nevis viņu samazinājuši, zinot to, kad ir kaut kad būs jāatdod tā nauda, bet viņi ir audzējuši, un tur var nošaut 2 zaķus. Elektorāts ir fantastisks, vienmēr uzticams, jo viņš ir atkarīgs no šiem te ārējiem aizdevumiem, jo tā kā tu, Igor, teici, ja vienā dienā pasaka visu, ka mēs jums vairāk neaizdodam, tad mums jau kā uzņēmējiem, labi, sašaurināsies ekonomika, mēs jau kaut kā iztiksim, ja, bet, valsts pārvaldē ir jāsaprot tas, ka, pirmais, ko samazinās, tā ir valsts pārvalde, ja. Bet pirmie signāli jau ir, varbūt ne pat pārvalde, bet tas, ka jau dažas Latgales slimnīcas nevar norēķināties ar piegādātājiem, nespēj samaksāt algas, tas jau ir, redzi, cieši pagaidām pati apakša tajā bet tu saproti, bet tā piramīda jau sāks no apakšas, ir pirmie zvani, un ko nevarēja droši vien noslēpt arī šī Rēzeknes finansiālās problēmas, ko mēs redzam. Jēkabpils slimnīca, kur pati paziņo, ka viņa aizņemās, lai samaksātu algas. Tas jau ir tas aizņēmums, lai varētu nodot, bet tā jau ir īstermiņa kaut kāda mirkļa, kaut kāda ugunsgrēka dzēšana. Jā, bet tas arī jāsaprot, ka pašvaldība jau arī aizņemās no valsts kases, tā savukārt aizņemās no ārpuses. Jā, līdz ar to pienāk pašvaldībai par visiem peldbaseiniem, kultūras namiem, koncertzālēm laiks atdot naudu, un vienkārši viņiem šie te paši nodokļu ienākumi, kas ir nekustamā īpašuma nodoklis īpaši, ja, kas ir 100%, un ienākuma nodoklis vairs nespēja uzģenerēt pašvaldības budžetu, un tur jau rodās ķēdes reakcija. Nē, par to jau iet runa, un jautājums tagad un tāpēc arī cilvēkiem jāsaprot, ja, ka tas ir viens no iemesliem, ka nebūs citi iemesli, kā celt kadastrālo vērtību. Nē, par to jau tas ir pašvaldības vienīgais 100% nodoklis, ko viņi saņem budžetā. Jūrmalniekiem būs jāatceļ šie 90% jau atlaides, jā. Un tad ir kadastrālā vērtība jāceļ, bet tad ir jāsaprot tas, ka tas būs atkal viens vilnis, nevis banku sektora krīze, bet tad būs kaut kāda tāda krīze, ko cilvēki vienkārši fiziski nevarēs samaksāt un dzīs ārā cilvēks vienkārši no mājokļiem. Redzi, šeit ir tā, ka, ja mēs skatāmies uz mūsu ekonomiku, ja, skatāmies uz to, kāda mums ir tirzniecības bilance, ja, Latvijas ekonomiskā sistēma neražo pietiekoši daudz pievienoto vērtību. Ja.
ja viņi neražo to pievienoto vērtību, ko tu no viņas vari izspiest? Ja? Tu vari, protams, caur elektrību mēģināt dabūt kaut ko uz budžetu, tu vari mēģināt caur nekustāmo īpašumu, bet tā soda naudā. Jā, bet kas notiek? Notiek naudas pārdalīšana, teiksim, tagad no kaut kādas sfēras, kurām ir vajadzīgs, tā skaitā uzņēmēja darbība, es varētu attīstīties. Viņi tiek pārdalīti uz apēšanu caur valsts budžetu. Ja? Un šajā gadījumā tiek noņemti resursi tajā vietā, kur varētu rasties un attīstīties, teiksim, tā ekonomika, viņi tiek pārmesta uz sadali. Nē, te ir jāpiemina. Es vienā no raidījumiem biju atradusi Ilona Maska citātu, kas man liekas bija vienkārši fantastisks, jo uz to norāda. Vienīgais mierinājums, ka mēs neesam vienīgie tādā situācijā, arī visu to, ko tu teici, Eiropas Savienības dalībvalsts, bet ir arī pāri okeānam tāda pati problēma, ko viņš bija pateicis, kad inflāciju šobrīd rada nevis kaut kāds patēriņš, bet pārfinansēta valsts pārvalde. Precīzi es vairs neatceros, bet ideja bija tāda. Pārfinansēta un pārregulēta. Tas, ko mums laikam parādījies ir jau informatīvā telpā, ka mums biznesa vide ir pārregulēta. Ja? Tātad viņus pārfinansē un pēc tam viņi pārregulē biznesa vidi, kas paliek ar viena kuslāka, vājāka. Nē, tāpēc vājina tos. Vai tas dabīgā ceļā vai apzināti notiek, ja? Jo šobrīd ir skaidrs, ka visus šos gadus ir tik daudz kontrolējošo, to, ko tu saki, kontrolējošo institūciju uz vienu biznesa cilvēku, uz vienu to saražoto ieņēmumu eiro, ja? Kad tas ir tas, ka pretī viņiem ir jārada iespējas, ka viņi ir vajadzīgi. Un tad šo te visu aparātu tikai finansē, un mēs paliekam arvien mazāk un mazāk, jo mēs, man liekas, arī esam pēdējā vietā Eiropas Savienībā uz biznesa cilvēku. Tad parādās viens būtisks punkts deklarācijā – ievest darba spēku no ārpuses. Tur viņi ievadīs darba spēku, bet viņiem jau kādam šis darba spēks ir jānodarbina. Vai tad viņi domā, ka mēs te visi būsim jau, varbūt, ka jau pedāļus atmetuši, piedodiet par izteicienu, ja? Bet, jo vairāk šo te kontrolējošo institūciju, jo mazāk ir pievienotās vērtības jau tās, kas vēl te ir palicis ražotāji. Ja? Tā kā tas ir tāds īsumā ieskats, varbūt, ka tev vēl ir tāds, nobeigumā. Pasaule kaut kur visu laiku virzās no vienām idejām pie otrām idejām. Šobrīd notiek to kaut kāda ideju maiņa. Mēs no tā globālisma metamies uz otru pusi, mēs skatāmies pēdējos notikumus, kas ap zaļo politiku, ja tā zaļā politika arī mainās un mainās principā uz pretējo apmēram zīmi. Ja, tātad ir Latvijā kādam tomēr vajag paskatīties, kādā virzienā vai mēs nevirzamies tajā virzienā, kur jau visi tagad iet projām, vai mēs neejam kaut kur, jau beigās vieni paši palikuši. Ja? Kurš būs tas, kas skatīsies? Kaut kādiem mums vajag būt kaut kādiem cilvēkiem, inteliģentiem un ar saprātu politikā. Jā, laikam laiks mums ir šodienas sarunai beidzies, un tad tāds novēlējums. Varbūt, ka jūs kā skatītāji jūtaties spēcīgi un varoši, un mums būtu liels prieks, lai vairoto šādi cilvēki, kas sāktu domāt ar savu galvu, sāktu pieprasīt situāciju, lai šī situācija mainās, jo šobrīd mēs, izlasot šo te valdības deklarāciju, maigi izsakoties, esam ļoti nobažījušies par to, kādu ekonomiku mēs redzēsim nākotnē. Jāsaka mums paldies jums par to, ka bijāt ar mums, un ceram, ka jums bija interesanti. Visu labu! Visu labu!